Mateja evaņģēlijas 5. Nodaļa. Redzēdams ļaužu pūli, Jēzus uzkāpa kalnā un apsēdās, un viņa mācekļi sapulcējās ap viņu. Un viņš sāka tos mācīt sacīdams. Laimīgi garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi apbēdinātie, jo viņus mierinās. Laimīgi lēnprātīgie, jo viņi mantos zemi. Laimīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Laimīgi žēlsirdīgie, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. Laimīgi sirds šķīstie, jo viņi Dievu redzēs. Laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Laimīgi taisnības dēļ vajātie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi jūs esat, ja jūs manis dēļ lamās un vajās, un runās visu ļaunu par jums, priecājieties un gavilējiet. Jūsu alga ir liela debesīs, tāpat tie vajāja arī praviešus, kas bija pirms jums. Jūs esat zemes sāls, bet ja sāls kļūst nederīga, ar ko lai to padara sāļu? Tā neder vairs nekam kā vien ārā izmešanai, lai cilvēki to samītu. Jūs esat pasaules gaisma. Pilsēta, kas atrodas kalnā, nevar būt apslēpta. Gaismekli iededis, neviens to neliek zem pūra, bet lukturī, un tas spīd visiem, kas ir namā. Tāpat, lai jūsu gaisma spīd cilvēku priekšā, tā, ka tie redz jūsu labos darbus un godā jūsu tēvu, kas ir debesīs. Nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Jo patiesi es jums saku, iekams debesis un zeme zudīs, pat vismazākais burts vai rakstu zīme no bauslības nezudīs, līdz tas viss notiks. Kas atmetīs kaut vienu no šiem vismazākajiem baušļiem un tā mācīs cilvēkus, tas tiks saukts par vismazāko debesu valstībā. Bet kas tos pildīs un mācīs, tas tiks saukts par varenu debesu valstībā. Jo es jums saku, ja jūsu taisnība nav pārāka par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, tad jūs neieiesit debesu valstībā. Jūs esat dzirdējuši, ka tēvu tēviem ir sacīts nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Bet es jums saku, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas, nododams tiesai. Ik viens, kas uz savu brāli saka nejēga, nododams sinedrijam. Bet kas uz savu brāli saka stulbais bezdievi, tas nododams elles ugunīs. Tādēļ, kad tu atnes savu upuru dāvanu pie altāra un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāj savu upuru dāvanu altāru priekšā, ej un izlīksti vispirms ar savu brāli un tad pienes savu upuru dāvanu. Nevilcinies izlīgt ar savu pretinieku, kamēr ar viņu vēl esi ceļā. Kad tavs pretinieks tevi nenodod tiesnesim un tiesnesis tiesas izpildītājam un ka tas tevi neiemet cietumā. Patiesi es tev saku, tu no turienes neiziesi pirms nenomaksās pēdējo kvadrantu. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts nepārkāp laulību, bet es jums saku, ik viens, kas uzlūko sievieti ar iekāri, jau ir pārkāpis laulību ar viņu savā sirdī. Bet ja tava labā acis tevi apgrēcina, izrauj to un met projām. Jo labāk tev ir zaudēt vienu savu locekli, nekā visa tava miesa tiek iemesta ellē. Un ja tava labā roka tevi apgrēcina, nocēr to un met projām. Jo labāk tev zaudēt vienu savu locekli, nekā visa tava miesa nonāk ellē. Tāpat ir sacīts, kas atlaiž savu sievu, lai dod viņai šķiršanās rakstu. Bet es jums saku, ik viens, kas atlaiž savu sievu, izņemot viņas netiklības dēļ, spiež viņu pārkāpt laulību, un kas šķirtu prets, tas pārkāpi laulību. Jūs vēl esat dzirdējuši, ka tēvu tēviem sacīts nelauz zvērastu un pildi, ko kungam esi zvērējis. Bet es jums saku, jums vispār nebūs zvērēt, nedz pie debesīm, jo tās ir Dieva tronis, nedz pie zemes, jo tā ir viņa kājsols, nedz pie Jeruzalemes, jo tā ir lielā ķēniņa pilsēta. Nezvēri arī pie savas galvas, jo tu nevari pat vienu matu padarīt baltu vai melnu. Lai jūsu vārdi ir jā, jā un nē,
Nē, kas pāri par to, tas ir no ļaunā. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts aci pret aci un zobu pret zobu, bet es jums saku, nestājieties pretī ļaunumam. Ja kāds tev sit pa labo vaigu, tam pagriez arī otru. Kas grib ar tevi tiesāties un ņemt tavu kreklu, tam atdod arī virsdrēbes. Ja kāds tevi spiež iet vienu jūdzi, paēr to divas. Dod tam, kas tevi lūdz, un nenovērsies no tā, kas no tevis grib aizņemties. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs to pat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda alga jums nākas? Vai arī muitnieki nedara tāpat? Ja jūs sveicināt vienīgi savus brāļus, ko gan īpaši jūs darāt? Vai arī pagāni nedara tāpat? Tad nu topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs.